Thank you.
Куда лайска?
Follow it. Thank you.
solo pour notre. Gandrīz. Varbūt, jā, bišķiņ būs.
Boden. Ja. Thank you.
Jā. Tur jau prasījā kaut ko priekšā aizdu. Thank you.
nevajag, vai ne? Jā. Viss būtu bijis labi. Arī mēs šitā finišā. Kaut kā ietūt uz ārbu. Tas gan jau.